Viena no Summer Football Battle 2017 dalībniekiem ir radio stacijas Radio Tev pārstāvji. Kāds sajūtas pēc pirmajām divām spēlēm? Diezgan pārdomu pilna esam pēc pirmajām divām spēlēm. Nevarētu teikt, ka turnīrs iesācies veiksmīgi, bet es domāju, ka mēs piešausim grīdu, pielocīsim lāpstiņus un uzlabosim savu sniegumu. We'll be right back.